Pirgiem. Stūglis, labi stūglis, un šeit bloķēts šis sitiens, ļoti labi izspēlē uz tālo stabu Indrāns ar galvu sitienu, turpina Indrāns kontrolēt bumbu sitienus, un 3-1, Roberts Uldriķis atgūst vienus vārtus, turpina viņš gūt vārtus un krāt vārtus šajā sezonā, viņam jau ceturtie vārti, un kopumā viņam piektie vārti virslīgā savus pirmos vārtus Latvijas futbola virslīgā, Roberts Uldriķis.